Sveicināti, mīļie draugi! Šovakar mēs tad iesāksim ar kopīgu lūgšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par visu, ko šajā dienā mēs esam drīkstējuši piedzīvot. Mēs Tev pateicamies par Tavu klātbūtni un svētību. Un lūdzam, lai visu šī diena varbūt kaut kas, ko mēs piedzīvojam kā ieguvēji, ko mēs piedzīvojam kā tādi, kuriem šī diena ir dāvināta, un ka mēs redzam šo laiku un arī šo brīdi te, kā iespēju un dāvanu no Tevis. To mēs Tev lūdzam caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen. Šodien mēs pievērsīsimies tādai tēmai, kuru es nosaucu eņģeļi, gari, spēki un varas. No kuriem tās svarīgākās būs spēki un varas. Šajā pasaulē valda dažādas varas. Ar to es domāju vairāk tādas neredzamas varas. Kad, piemēram, iestājamies slimnīcā, mēs pieredzam, ka mūsu savā varā un noteikšanā paņem tā vara, kas valda slimnīcā. Tur ir tāda savu, zinām, gaisotne. Kad mēs dodamies uz Rīgas domu pēc kāda papīrīša, tad mēs pieredzam, ka arī tur valda tāda pavisam citādāka vara, pavisam citādāka gaisotne. Kad mēs aizvedam savu bērnu skolu, tad pieredzam, ka arī skolā ir tāda sava aura, sava vara, sava gaisotne, kas ir pilnīgi savādāk, kā slimnīcā, vai Rīgas domē, vai kaut kur citur. Un šīs varas ir kaut kas vairāk nekā tikai atsevišķu cilvēku radītas. Patiesībā šīs varas atspoguļo paša sistēma, institūcija, struktūra. Un var sacīt tā, ka mēs dzīvojam tādu daudzu sistēmu, struktūru, institūciju tīklā, kas apņem mūs no visām pusēm. Un šīs sistēmas ir vajadzīgas un nepieciešamas, jo bez tām mēs neko nevarētu darīt. Jo mēs diez vai varētu normāli pastāvēt, ja nebūtu tāda, piemēram, Rīgas satiksme, vai, piemēram, sistēma, kas nodrošina, ka benzīna tankiem regulāri tiek piegādāts benzīns. Mums būtu diezgan grūti jau dzīvot bez tādas sistēmas kā mobīlo tauruņu tīkls, vai veselības aprūpes sistēma, vai sistēma, kas nodrošina, ka uz ceļiem tiek kaut kāda kontrolēta satiksme un viss, kas tur notiek. Taču šīs svaras un šie spēki, kas stāv pārsniedz atsevišķi cilvēku nozīmi vai ieguldījumu, var atnest arī daudz ļaunumu un daudz postu. Nu, piemēram, Rīgas satiksme var dzenoties pēc peļņas, neieguldīt attīstībā un piesārņot gaisu ar veciem autobusiem. Cita sistēma var veicināt atkarību no alkohola vai smēķēšanas. Kādas valsts sistēmas vadītājs var uzsākt karu pret saviem pilsoņiem? Citas valsts sistēmas vadītājs var sākt karot pret citām valstīm. Būvniecības sistēma var samazināt kaut kādas normatīvas, kā rezultātā ēkas kļūst nedrošākas. Šīs varas un šie spēki ir principā labi, taču viņi var kļūt arī par daudz ļaunuma avotiem. Un visbiežāk šīs varas un šie spēki ir tādi, kuros ir klātesoši gan labais, gan sliktais. Tad, kad mēs saskaramies ar šo varu un spēku negatīvo pusi, mēs bieži vien rēģējam ļoti personiski. Mēs sakam, vainīgs ir lūk tas ierēdnis, kas sēž aiz tā lodziņa. Vai vainīgs ir tas uzņēmuma darbinieks, kurš pārdeva mums nekvalitīvu preci. Taču mēs nereti nepamanām, ka viņi ir atkarīgi no kaut kā lielāka par viņiem. Piemēram, no savas institūcijas principiem,
vadlīnijām, kuras tie nevar tik vienkārši ietekmēt. Viņi tur sēž un tādi ir tie noteikumi un tādi ir tie principi. Un arī pašas institūcijas bieži vien ir atkarīgas arī vēl no kaut kā lielāka. No kaut kādiem tirgus likumiem vai no kādas konkurences cīņas vai no nepieciešamības ietaupīt. Un patiesībā ir tādas lielas varas un lielas spēki, kas tālu pārsniedz kāda maza ciematiņa veikaliņa vai lielas pilsētas supermarketa mērogas. Jā, mēs varam runāt par tādiem neredzamiem un vareniem spēkiem, kuru caurvīti mēs dzīvojam savas ikdienas dzīves. Zīmīgi, ka arī Bībele runā par spēkiem un varām, kam ir pakļauti cilvēki. Bībele runā par eņģeļiem, dēmoniem, gariem, valdībām, varām. Un distancējoties no varbūt tāds pārāk burtisks šo fenomēnu izpratnes, mēs nekādā veidā nevaram noliegt, ka realitāte ietekmē un tai pieskarās dažādas garīgas īstenības. Piemēram, viena no tādām ir ļoti interesanta, ko mēs atrodam Jāņa atklāsmes grāmatā, kur tiek runāts par tādiem draudžu eņģeļiem. Jāņa atklāsmes grāmatas autors vēršās pie šiem eņģeļiem kā pie draudzēm. Un tas ir zīmīgi, ka viņš vēršās nevis pie draudžu vadītājiem vai pašām draudzēm, bet pie eņģeļiem. Un par to jau esam droši vien runājuši kādos citos kontekstos, ka šie eņģeļi, draudžu eņģeļi Jāņa atklāsmes grāmatā nav kādas personificētas būtnes, bet viņus var izprast kā šo draudžu garīgumu. Katrai draudzei piemīt savus gars, savus garīgums, savus eņģeļus, kuru var sajust tad, kad tu ienāc šajā draudzē, piedalies dievkalpojumā. Uzreiz ir sajūtams, kāds ir šīs draudzes eņģeļus, kad tu ienāc draudzes namā, piedzīvo kaut vai šī nama arhitektūru. Un kurai draudzē piederē, to cilvēku bieži izvēlas tieši pēc šī draudzes eņģeļa. Vai šis draudzes garīgums atbilst šo cilvēku vērtībām, uzskatiem un izjūtai. Un vienas draudzes garīgums var veidoties daudžu paaudžu rezultātā, daudžu paaudžu garumā. Un tas arī nepazūd vienas paaudzes laikā vai viena mācītāja darbības rezultātā. Draudžu garīgums, draudzes, tā teikt, eņģelis, ir vairāk nekā tikai konkrēto cilvēku vai konkrētās draudzes padomes darbības rezultāts. Šis eņģelis dzīvo, varbūt pat gadsimtiem, kaut gan vecie draudzes locekļi un mācītājs saņem ir miruši. Bet garīgums paliek. Un katrs jaunpienācējs gribot vai negribot šo garīgumu usūt sevī un bieži vien kļūst par tā atspoguļojumu. Tā tas ir ne tikai ar draudžu garīgumu, tā tas ir arī ar McDonald's vai kādas ministrijas, vai kādas baznīcas, vai kādas ceļu satiksmes sistēmas garīgumu. Vecā derībā Daniela grāmatā tiek runāts par tādiem nācijas eņģeļiem. Jā, arī nācijām ir savs garīgums, un tas tiešām tā ir, jo tu uzreiz var just. Tikai pārbraucot pāri robežai, uzreiz var just, kā Latvijas eņģels atšķirās, piemēram, no Igaunijas eņģeļa. Tu uzreiz var just, tur nav citādāti koki vai zaļāk zāle vai cilvēki ar dažādāku izskatu, bet tu uzreiz var sajust, vai ne? To var just. Vai, piemēram, kā vienas pilsētas eņģeles atšķirās no citas pilsētas eņģeļa. Piemēram, tev uzreiz ir skaidrs, kad ir zinām atšķirība gaisā starp Ventspils eņģeli un, piemēram, Daugavpils eņģeli. Tas uzreiz ir skaidrs. To var manīt, un to vienmēr ir varēts samanīt un sajust. Un te mēs runājam par šiem varām un spēkiem, kas ir ne tikai cilvēki un ne tikai institūcijas, kur cilvēki radījuši, bet tas ir kāds neredzams spēks un neredzama vara, kas atrodās šo institūciju, šo sistēmu, jā, šo valstu, pilsētu, baznīcu, šo sistēmu centrā, kodolā.
Un ja mēs gribam mainīt kādu sistēmu, tad mēs to nevaram mainīt, ja mēs nomainām kaut ko ārpusē, jo ja gars paliks tas pats, tad arī sistēma paliks tā pati. Citiem vārdiem, visas redzamās sistēmas, vai tas būtu uzņēmums, vai skola, vai baznīca, vai konfesija, vai kāda iestāde, vai kāda sporta komanda, vai kāda sabiedriska struktūra, viņa sastāv no ārējā un redzamā, un no neredzamā un garīgā. Tā sastāv no kaut kā materiāla, un tā sastāv no kaut kā garīga. Un katra sabiedriskas sistēmas centrā, absolūti vienalga, kas būtu šī sistēma, mēs atrodam kaut ko netveramu, kaut ko garīgu, to, kas, tā teikt, gaisā. Un mēs to nosaucam par eņģeli. Un tas eņģels nav tikai tā visa summa, no kā viena vai cita institūcija sastāv vai sistēma, bet gan tas, kas ir šīs institūcijas un sistēmas pats centrs. Varētu sacīt tā, ka šīm varām un spēkiem eņģelis ir tas, tā zīme, kas ir tas dievišķais aicinājums. Varētu teikt tā, ka katrai sistēmai, katrai institūcijai, katrai cilvēku radītai struktūrai ir savs aicinājums. Ir savs eņģels. Jo sistēmas, valdības, koncerni, struktūras ir cilvēka radītas. Tās ir, tās pieder pie radības. Un ja tās pieder pie radības un ir nevis kaut kas monstros un kaut kas baiss, bet tas pieder pie radības, tad katrai radībai ir aicinājums kalpot. Un šajā ziņā kalpot cilvēku labumam. Katra no sistēmām, vai kas tās būtu, nes sevī šo divišķo aicinājumu. Un tieši tas aicinājums ir tas, kurš dara šīs sistēmas lielas, nozīmīgas, skaistas un kalpojošas. Bet tā ideja tāda, ka ja šīs sistēmas, vienalga kādas, kā lai mēs viņu saukt, vienalga, ja šīs sistēmas savu divišķo aicinājumu noliedz un sāk pastāvēt nevis cilvēku, bet paša sevis dēļ, tad tā savu eņģeli, tā teikt, pazaudē un kļūst dēmoniskas. Viņu eņģelis krīt, vai ne? Kritušais eņģels, un šo sistēmu sākotnējais sveitību nesošais garīgums un jēga kļūst slims. Un tas ir viens veids, kā mēs varam raudzīties uz spēkiem un varām, kā šo visu mums apkārt esošo un pasauli caurvijošo sistēmu iekšējiem kodoliem un centriem un garīgumu, un eņģels un dēmoni ir tie vārdi vai tie jēdzieni, caur kuriem mēs varam saprast, kāds ir šis garīgums. Un ir tā, ka man personiski vienmēr ir bijis mazliet sarežģīt runāt par tādām padiem jēdzieniem, kā piemēram dēmoni vai eņģeļi. Jo man vienmēr licies, ka tur tā robeža starp tādu objektivitāti un māņticību ir ļoti trausla. Taču, ja mēs runājam par dēmonisko šādā nozīmē, ka piemēram tad, kad, piedodiet, degvielas uzpildu staciju par savu uzdevumu sāk uzskatīt nevis cilvēkiem pārdot degvielu, ar kuru tie var piepildīt savu mašīnu benzīnbāks un braukt uz priekšu. Bet ja degvielas uzpildu stacija par savu galveno uzdevumu sāk uzskatīt pēc iespējas vairāk nopelnīt un tādā veidā, piemēram, pielajot tam benzīnam kaut ko klāt, lai viņi varētu vairāk dabūt naudu no cilvēkiem, bet par to, kas tur notiek pēc tam ar tām mašīnām, tas vairs nav tik būtiski, tad šīta sistēma, viņa ir atkritusi no sava sākotnējā uzdevuma, no sava sākotnējā labuma, pazaudējusi savu aicinājumu un pievērsusies
šim te demoniskajam. Ja kāda institūcija pagriež muguru savam eņģelim, savam dieva aicinājumam, kalpot cilvēkiem, tad tā kļūst destruktīva un var izdarīt daudz ļauna. Vai arī valsts, kura pagriež muguru kalpot savu cilvēku labumam un kļūst par diktatūru un par savu galveno uzdevumu sāk uzskatīt kalpošanu nevis cilvēkiem, bet kādai ideoloģijai vai vienkārši sevis pašas pastāvēšanai, tā nu ir tā galvenā prioritāte, tad šis eņģeliskais aspekts tiek zaudēts. Un mēs zinām, cik briesmīgs un patoloģisks, miljonus cilvēkus iznīcinošs un vesels laikmets aptumšojošs var kļūt šīs lielās cilvēku radītās sistēmas, ja tās pagriež muguru saviem dievišķajiem aicinājumiem un sāk kalpot pašizgudrotiem elkiem. Tad vēl jau vairāk gribās saprast, ko gan nozīmē šie jaunās derības vārdi, ka Kristus ir kungs arī pār šīm visām varām un spēkiem, un ka nedz varas, nedz spēki, nedz augstumi, nedz dziļumi, nedz kāda cita radīta lieta mūs nevarēs šķirt no Dieva mīlestības, kas ir Kristu Jēzū. Par to, ko tad tas nozīmē, mēs jau mazliet nonāksim. Bet patiesībā tagad tikai mēs ķeramies klāt pie lietas. Tas bija tāds vairāk ievads, lai mēs saprastu, par ko mēs šodien runāsim. Un tas, par ko es mēģināšu šajā laikā atvekušajā runāt, ir trīs lietas. Vispirms mēs mazliet pieskarsimies tam, kā šīs spēks un varas atpazīt. Tad mēs runāsim par šīm varas sistēmām un kas ir tā loģika, kas ir šo visu varas sistēmu kodolā. Un visbeidzot mēs pievērsīsimies, kāda ir Jēzus atbilde šīm varas sistēmām. Kā tad atpazīt varas un spēkus? Un mazliet atgriežoties atpakaļ, varu tikai vēlreiz pasacīt, ka mūsdienu materialistiskajā pasaulē runāt par eņģeļiem, dēmoniem, gariem, varām un spēkiem ir diezgan sarežģīti. Tāpēc, ka tas uzskats, ar kuru mēs esam piesūkušies un kas ir tas, kādā veidā mēs esam auguši un skatījušies uz šo pasauli un šīm lietām, ir tas uzskats, kur šo dievišķo dimensiju neiekļauj. Un mēs labi zinām, ka pasauli bieži vien izskatās tāda, kādu mēs to vēlamies redzēt. Tāpēc, vai mēs vispār sāktu runāt par to, kur un kā var identificēt šajā pasaulē šos varas un spēkus, mums ir vispirms jārunā par pasaules skatījumiem. Un par to mēs esam jau diezgan detalizēti runājuši saistībā ar grāmatu Dievs 9.0, bet šodien arī mēs mazliet ieskatīsimies, mazliet tādos lielākos ieskicējumos. Teologs Walters Vinks piedāvā tādus piecus fundamentālus pasaules skatījumu veidus, kas ir novērojami vēsturē, un tad visbeidzot tas skatījums, kas šobrīd rodas. Un pasaules skatījums ir kaut kas tāds, kā mēs redzam lietas. Tas ir kā tāds brilles, caur kurā mēs skatāmies uz šo pasauli, un patiesībā tikai mūsdienu laikmetā mēs vispār varam sākt runāt par to, ka mēs varam apzināties dažādus pasaules skatījumus, jo līdz pat ļoti nesenam laikam tu nespēji redzēt savādāk, kā tu redzi caur savām brillēm. Tikai tad, kad varbūt tās brilles jau ir pietiekoši daudz, un tu iemācies uzlikt vienas un uzlikt citas, tev ir rodās kaut kāda pieredze, tu vispār var saprast, ka tas, kā tu skaties uz lietām, ir caur zināmām brillēm, caur zināmu pasaules skatījumu. Un teologs Walters Vinks runā par tādiem pieciem fundamentāliem pasaules skatījumiem. Pirmais no tiem ir antīkais pasaules skatījums, kas atspoguļojās ļoti daudz Bībeles tekstos. Un saskaņā ar šo skatījumu visam redzamajam uz zemes ir savs atspulgs neredzamajā realitātē debesīs. Tas, kas notiek uz zemes, tam ir atspulgs debesīs, un tas, kas notiek debesīs, tam ir atspulgs uz zemes. Tas, kas notiek uz zemes, skar debesis,
un tas, kas notiek debesīs, ietekmē zemi. Nu, piemēram, ja uz zemes notiek karš, tas nozīmē, ka arī dievi debesīs cīnās. Un kurš no dieviem tur uzvarēs, tas arī visticamākais izšķirs uzvaru virs zemes. Visam, kas ir, ir redzams aspekts un viens neredzams aspekts. Ir Jeruzālēm uz zemes, ir Jeruzālēm debesīs. Un šo pasaules skatījumu lielā mērā pārstāv ne jau tikai bibliskie autori vien, bet arī visa antīkā pasaule, un arī šodien vēl daudz skatās uz lietām caur šādām brillēm. Un šis skatījums nekādā veidā nav ekskluzīvi biblisks, tas vienkārši ir tas skatījums uz lietām, kā cilvēks skatījās uz lietām ļoti lielā bībeles veidošanas laika gaitā. Apmēram 2. Gadsimtā pēc Kristus radās jauns skatījums uz pasauli, kuru mēs varam saukt garīgais pasaules skatījums, kurš apšaubēja un izaicināja ierastos ebreju un kristiešu ieskatus par to, ka radība savos pamatos ir laba. Tātad 2. Gadsimts pēc Kristus, kad pamazām rodās pasaules skatījums uz lietām, ka labs ir tikai gars, bet matērija ir ļauna. Pasaule ir cietums, kurā mēs kā cilvēki esam iemesti, kā garīgs būtnes. Un ja pasaule ir cietums, tad arī ķermens ir dvēseles cietums, kurā dvēsele mokās, visu to spēku ietekmē, kas pārvalda matēriju. Un tieši šis pasaules skatījums izraisa tendenci zemes dzīve, ķermeni, seksualitāte, uzskatīt par kaut ko sliktu, pasauli par tādu vietu, no kuras tad vajadzētu pēc iespējas ātrāk tikt laukā, un reliģija kļūst par veidu, kā cilvēks var savu dvēseli atbrīvot no šī miesas cietuma un šiem miesiskajiem spēkiem, un palīdzēt atkal dvēselē nonākt labajā, garīgajā sfērā. Un vēsturiski šis pasaules skatījums ir saistīts ar gnosticismu un maniheismu, arī ar neoplatonismu un dažādiem puritāniskiem ieskatiem. Un joprojām šis skatījums ietekmē mūsu domāšanu, un šim pasaules skatījumam mēs varam būt pateicīgi par tādām lietām, pateicīgi mazliet pēdiņās, par tādām lietām kā piemēram ēšanas traucējumiem, vai negatīvu pašustveri un visa ķermeniskā noliekšana. Piemēram, arī 20. Gadsimta interesi par lidojošiem šķīviešiem ietilp šajā pasaules skatījumā, jo rada ilūziju, ka it kā kaut kur būtu kāda pasaule, kas noteikti ir labāka, no uz kuriem mēs varētu aizbēgt. Un viss tā kristietības daļa, kur domā par pestīšanu kā par aizraušanu debesīs un šīs pasaules pamešanu, un šīs pasaules iznīcinošo galvu, zināmā mērā piedar šim dualiskajam pasaules ieskatam. Kā trešais pasaules skats, kurā mēs, lielais vairums, esam ļoti, ļoti nobāzējušies jau kopš jaunības, ir materiāliskais pasaules skats, kas, protams, savu vislielāko izplatību ieguva apgaismības laikmeta sākumu, bet radās jau 4. Gadsimtā pirms Kristus Demokrita laikā. Un patiesībā šis materiāliskais pasaules skats ir kā tāda antitēze garīgajam pasaules uzskatam, kurš teica, ka gars ir labs, bet matērija ir slikta. Jo saskaņā ar šo vispār nepastāv nekādas garīgas īstenības. Nav nec debes, nec dieva, nec dvēseles. Ir tikai tas, ko uztver mūsu maņas un veselais saprāts. Nav nekādas augstākas realitātes, mēs esam matērija, kur beidzamies ar nāvi. Un vērtības rada cilvēku paši, jo nav nekas objektīvs. Un šis uzskats, manuprāt, daudz vairāk nekā mēs to apzināmies, ir ietekmējis arī mūs. Un tā ir tā problēma, līdz ar to mēs nespējam redzēt bieži vien cilvēku radītajā matērijā vai struktūrā vai sistēmā, šīs te garīgās dimensijas. Un šis skats ir pilnībā dominējošs modernajā sabiedrībā, varbūt tikai pēdējās 10 gadēs viņš ir sācis nedaudz mainīties. Kā reakciju šo materiālisko pasaules uzskatu radās teoloģiskais pasaules skatījums,
Un tas postulēja, ka zemes realitāte ir nodota veseliem saprātam, bet pastāv kāda garīga realitāte. Un to dzirdot materiālismas, protams, bija ļoti priecīgs, ka teoloģija pievēršās šim debesu sfērām, jo materiālismi piekritēja jau tā vai tā šīm debesu sfērām neticēja. Un par šī teoloģiskā pasaules ieskata pamata ideja kļūst doma, ka, piemēram, zinātne mums atklāja, kā pasaule radusies, bet reliģija stāsta, kāpēc pasaule radusies. Un arī šis skatījums, līdzīgā, piemēram, tas garīgais pasaules skatījums ir dualistisks, jo tas sadala realitāti divās daļās un tās savstarpēji vienu otrai pretnostat. Un ekstrēms šī pasaules skatījuma piemērs būtu cilvēks, kurš svētdienās tic, ka pasaule radusies 4000 gadus pirms Kristus, bet pārējās nedēļas dienās viņš akceptē teoriju, ka pasaule radusies pirms apmēram 15 miljoniem gadu. Un tas, protams, skaidrs, ka šīs pasaules uzskats radās kā tāda, zināma, reakcija uz šo te materiālisko pasaules uzskatu, bet tā cena, kas ir joprojām mums jāmaksā par šo te pasaules skatu, ir tāda, ka par šo te pamieru, kā teikt, starp materiālisko un garīgo pasaules uzskatu ir tāda, ka mums joprojām ir ļoti liels grūtības uztvert realitāti kā vienu veselumu. Par ko runā, tad nu šis pēdējais pasaules skats, kas tagad sāk parādīties, un to mēs varam nosaukt par integratīvo pasaules skatu, un tas veidojās dažādi zinātņu ietekmē, jaunākās fizikas, atbrīvošanas teoloģijas, Junga vai Teilhard de Chardin, ideja rezultātā, procesa filozofijas rezultātā. Un šis integratīvais pasaules skats runā par to, un viņam tomēr ir liela atšķirības starp to pašu pirmo antīko, bet viņš runā par to, ka realitāte sastāv, ka realitāte ir viena, bet viņa sastāv no iekšējā un ārējā aspekta. Un katras radības centrā atrodas gars. Un šī iekšējā garīgā īstenība ir nevis kaut kur atdalīta no tās redzamās realitātes tā kā debesis un zeme, bet šī iekšējā garīgā īstenība, šis gars, ir nesaraujams saistīts ar ārējo fizisko izpausmu. Un ja katras radības centrā, un tas jau bija tas tās, ar ko es šodien sāku, Tātad katras sistēmas centrā, katras institūcijas centrā ir kāda netvarama, neredzama realitāte, varas un spēki. Tad runa ir par centru, tātad vairs nav stāsts, ka debesis ir augšā un zeme ir apakšā vai ir augšu un apakšu, jo ja zeme griežās, tad ideja par augšu un apakšu rietumiem austrumiem izūd, bet ka runa ir par iekšpusi. Šis integrētais pasaules skats runā par tādu jaunu telpisku metaforu proti iekšpusi. Un to mēs bieži vien saucam ar šo jau mūsu vidē bieži vien dzirdēto vārdu kā dziļumi, iekšpuse, centrs, vidus. Un saskaņā ar šo skatījumu, visa pasaule ir viena realitāte, visa esība, pareizāk sakot, ir viena realitāte, Visa pasaule ir dzīves organisms. Dievs ir ne tikai kaut kādos īpašos cilvēkos vai īpašās norisēs, bet viss visums ir Dieva caurstrāvots. Un tas nav kāds panteisms, kurš saka, ka viss ir dievišķis, bet tas ir tā saucamais panenteisms, kas saka, viss ir Dievā un Dievs ir visā. Un gars ir visu lietu centrs, un radība var atklāt sevī šo centru, šo dievu klātbūtni. Un, piemēram, moderna šī pasaules skatījuma simbols ir tā saucamā Mēbius lente, kas ir tādā veidā izveidot vien papīra tāds trēmel, kas ir tā salikt kopā, ka tu, ja tu sāc vilkt ar pirkstu pa ārpus, tad velkot par šo lentu, tu nonāc iekšpusē un tad atkal ārpusē. Un tieši šis
integratīvais pasaules skatījums tad arī mums ļauj runāt par to, ka jaunajā derībā aprakstītie spēki un varas ir šīs esības sistēma un struktūra kodola un centra. Bibliskie autori jau ļoti sen izveidoja šos jēdzienus, ar kuriem viņi centās identificēt šīs garīgās īstenības, kurus piedzīvoja kā reāls un paties. Viņi, kā es jau teicu, runā par eņģeļiem un dēmoniem, spēkiem, varām, sātanu, dieviem, pasaules pirmelementiem. Materiālisms, protams, to visu atmet kā nederīgu un neko par to neteic. Un tad, kad radās šis teoloģiskais pasaules skats kā tāds pretspēks materiāliskajam, taču šis teoloģiskais skats jau knapi iedabūja tajā pasaules ainā Dievu iekšā. Kur nu vēl kaut kāds eņģeļus un dēmons vai varas un spēks, jo tas jau nu ir pilnīgi tāda ekstravagants un tāda frīkiem piederās. Tas vēl viss sajaukt galu moderniem cilvēkam. Un tādu garu un spēku nemaz nav, un eņģeļi un dēmoni ir kaut kas no senas pasaules, un vismaz tad mēs varam naktīs mierīgā guvēt, ka zinām, ka tāda nav. Taču izrādās, ka cilvēki interesi par visām šīm lietām nemaz nekur nepazuda, un to mēs varam ļoti labi redzēt, cik daudz mums ir sastopams veikalos grāmatas par eņģeļiem, vai films par eksorcismu, vai kaut ko tādu, taču tas viss visbiežāk ir tikpat virspusējs, kā šis materiāliskais pasaules uzskats, kurš rada šo interesi. Un, protams, ir jau labi tāds zināms mierinājums, ka katram ir kāds sargaņģels, kas sargā, bet patiesībā bieži šī modernā laikmeta klišejiskie priekšstati par eņģeļiem un dēmoniem ir visai nenopietni, un vai mēs patiešām ņemtu nopietni vērā bibliskos priekšstats par šiem spēkiem, mums ir jāmēģina atgriezties pie to sākotnējās jēgas, un tas ir tas, kam mēs veltam šo vakaru. Pirmie, kas no jauna mēģinā izteikt, ko tad nozīmē jaunā derība aprakstīties spēku un varas, un ka tie ir nevis kaut kādas gaisā dzīvojošas būtnes, bet gan institūcijas, struktūras un sistēmas, tie pirmie, kas par to sāk runāt, bija atbrīvošanas teoloģijas pārstāvu Dienvidamerikā. Taču mēs jau mazliet noskaidrojām, ka spēki un varas nav tikai matērija. Tas nav tikai kaut kāda institūcija, kaut kāda likuma vai kaut kāda principa. Tas ir kaut kas vairāk nekā matērija. Kā Pāvils raksta, ka mūsu cīņa nav pret miesu un asinīm, bet pret varām un spēkiem. Pret šīs tumsas pasaules valdniekiem un ļaunuma gara spēkiem debesīs. Tātad šie spēki ir ne tikai miesa un asins, ne tikai matērija. Viņi ir gan redzami, gan neredzami, gan matērija, gan gars. Un, protams, ka līdz ar to mēs varam tikai konstatēt, ka katram no šīm varām un spēkiem ir vajadzīgi kaut kā ārēja izpausa, un tāpat kā, nezinu, partijā ir vajadzīgs savus birojus, bet tajā pat laikā kāda partija ir kaut kas daudz vairāk nekā tikai birojus, un tas, kas viņi ir, varbūt visvairāk izsakās tajā, ko mēs nevaram ietvert, un bieži vien, kas ir vairāk nekā tikai uzrakstīts kaut kādās programmās. Un kad par šīm lietām domāja senais cilvēks, tad var teikt tā, ka viņš vēl nebija līdz galam gatavs vai spējīgs saredzēt šo te netvaramo, šo te neredzamo, šo te garīgo realitāti pašās sistēmās. Un tāpēc viņš saistīja, šis antīkais cilvēks, šo te cilvēku radīto sistēmu garīgo kodolu ar debesīm. Varētu sacīt tā, ka cilvēks uztvēra debesis kā tādu, piedodiet, ka es tā salīdzinu, bet varbūt, ka mēs to labāk caur to sapratīsim, kā tādu ekrānu,
kurā es projicēju to, ko es jūtu kādā realitātē klātesošu. Uz šī ekrāna es piepaši ieraugu, ka, piemēram, Romas impērijas garīgums ir tāds. Viņas garīgā būtība ir tāda. Un varbūt tikai šis integratīvais skats, kurš pievēršās nevis kaut kur tur, bet pievēršās centram, spēja redzēt šo būtību, šo kodolu pašā cilvēkā vai pašā cilvēka radītajā sistēmā. Senais cilvēks projicēja šo pieredzi uz ārpus un iezīmēja šo savu pieredzi ar kādu sistēmu, iezīmēja to tajā ekrānā kā eņģeli vai kā dēmoni. Varētu sacīt tā, ka tas, ko cilvēki piedzīvoja, piemēram, Romas impērijas realitātēs, tas, kā viņi veic pārvaldi, tas, kā viņi izpildīja sodus, tas, kā viņi iekasēja nodokļus, cilvēki intuitīvi izjūt šo garīgumu un projicēja to uz ārpus. Tas bija tā apmēram, tā kā viņiem būtu mastāds diapozitīviņš. Un vienīgais veids, kā tu vari to diapozitīvu paskatīties, ja tie no jums, kas atcerās, kas par kaut kas tāds ir, tad tev ir jāieliek viņš tādā agregātā un jāiesvedz tā gaisma un tu piepieši redzi, kas tas ir. Un patiesībā daudz lietas tu nemaz nevar redzēt, iekams tu neprojicē viņus uz tādu lielāku mērogu. Un tas, kad notiek šāda projekcija, tas ir ļoti labi, jo patiesībā tikai tad, kad mēs viņu redzam tajos lielajos mērogos, mēs varam saprast, kas tas tieši ir, bet vai mēs sāktu risināt to, ko šī bilde mums parāda, mums ir jādodās nevis pie tās sienas un jāsāk tur kaut kas pārzīmēt. Un tas pirmais solis ņem to diapozitīvu rokās un mēģināt saskatīt, kas tur tieši ir. Bet vislabāk ir doties tur, ko šis diapozitīvs atklāja. To tajā bildē, tajā realitātē, pat ne bildē, tajā realitātē, no kuras mums rokās ir tikai bilde. Šie dēmoni vai šie eņģeļi, vai šie spēki un varas, kuru senie cilvēki ieprojicēja debesīs, nebija nekas izdomāts. Tas nebija kaut kas nereāls vai kaut kāds iedomas. Tas bija tikpat reāli, tā kā piemēram tagad mēs skatāmies televizorā un redzam, kā islam valsts terorists nogalina kristiešus. Un tā ir tāda pat kā projekcija. Mēs redzam, ka tur tas notiek, bet mēs labi saprotam, ka runa nav par to televizoru. Ka ne jau televizors pie vainas, bet vaina ir šīs te sistēmas centrā. Šīs islam valsts sistēmas centrā. Tur ir tas gars, tur ir tā dzelme, tur ir tas savots. Un tieši tas pats ir ar visām citām, varbūt netik patoloģiskām un tik ļoti no dievišķa aicinājuma novērsušamies sistēmām. Tātad spēki un varas ir jebkuras sistēmas, tā teikt, korporatīvā kultūra. Un dēmoni ir to sistēmu spēki un varas, kuras ir novērsušās no sava dievišķa aicinājuma. Un ja sapulcējās kopā vairāk šādas no dievišķa aicinājuma novērsušās sistēmas, tad veidojās tā saucamās varas sistēmas. Varas sistēmas. Un šī novēršanās no dievišķa aicinājuma ir lielā mērā saistīta ar tādu zināmu vardarbību pret cilvēkiem. Nu, piemēram, ja mēs iedomājamies, neeksistē kaut kāda, nu, piemēram, nezinu, kaut kāda Brazīlijas futbola komandas fanu klubs. Un principā ļoti labi cilvēki. Nav nekāda vaina. Viņi staigā tajos krekviņos, viņi ļoti priecājās, jūt līdz, braukāja tajā komandai tur visur pakaļ, rada labu sajūtu, pašu labu pavadu laiku. Un tikmēr viss ļoti skaisti. Viņi seko savam dievišķiem aicinājumam, kāpēc viņi vispār ir. Tāds fanu klubs. Bet tajā brīdī, kad kaut kas notiek tāds, ka šis fanu klubs pēc komandas zaudējuma sāk uzbrukt citam fanu klubam un izceļās kautiņš, tad viņš kļūst demonisks. Un tas nenozīmē, ka no debesīm būtu nācis kāds dēmons un viņos iemājojas, un tagad viņi piepieši kaut kas viņos ir noticis, bet šis fanu klubs ir novērsies no sava aicinājuma, kļūst vardarbīgs, citiem kaitējoši un cits apdraudoši. Nu, tas kāds vūzums,
viņi ir sākuši sekot kaut kādai citai balsī. Cits starpā, manuprāt, ir ļoti būtiski, kad mēs trenējamies atpazīt šos dažādo institūciju dažādos garus. Un tur, kur Pāvils runā par garu izšķiršanu, tad varbūt viņš runā tieši par to, kā izšķirt garus. Tās institūcijas garus, kas seko savam aicinājumam, un tās institūcijas garus, kas neseko saviem aicinājumiem. Tā ir ļoti svarīga spēja. Piemēram, es nezinu, vai būtu prāt darbs pieņemt, piemēram, darba piedāvājumu organizācijā, kura acīm redzami ir novērsusies no sava aicinājuma. Bet vai saprast, kura ir novērsusies un kura nav, tas nav tik vienkārši. Ir jābūt tādai, nu jā, tādam spējai tos garus izšķirt. Un tikai tad, kad mēs esam trenējušies šajā garu izšķiršanas spējā, vai esam pieņēmuši šādu vispār skatījumu uz lietām, kā tādu dāvanu, tad mēs labāk varam saprast, ar ko kopā mums ir jābūt, un ar ko kopā mēs pie viena galda negribētu saisties. Un, manuprāt, tieši varbūt šis laikmets ir tāds, kur mums būtu jāmācās izšķirt šos garus. Jo varbūt ārēji viss ir kārtībā. Taisna šlipse, skaisti vārdi, pareizi morāli, kristīgas vērtības, bet mēs jūtam, ka gaisā vējo kāds cits gars. Jā, cita kaut kāda ideoloģija. Un tas var tā būt. Un tāpēc šī spēja ir ļoti būtiska, jo mēs, tāpat kā Pāvils saka, nedz cīnamies pret miesu un asnīm, nedz arī mums būtu viss jāuztver kā pēdējais labums kaut kāda matērija vai kaut kāda sistēma vai kaut kāda struktūra vai kā viņu saukt. Bet jautājums ir par viņas garu. Par viņas garu. Vai tas kalpo Dievam? Savam divišķiem aicinājumam, vai tas kalpo paši izgudrotajiem elkiem. Un tieši tas ir arī viens ļoti svarīgs baznīcas uzdevums, jo baznīca, eklēzija, eksistē tāpēc, lai aicinātu nevienu cilvēku nenovērsties no šīs savu divišķā aicinājumu. Jo baznīcas uzdevums, kā tas rakstīts vēstulē Efeziešiem, ir caur draudzi, darīt zināmu, caur draudzi darīt zināmu, visām varām un spēkiem debesīs, atcerēsimies to ekrānu, projekcijas ekrānu, tātad caur draudzi darīt zināmu visām varām un spēkiem debesīs Dieva daudzveidīgo gudrību, kas pēc viņa mūžīgā novūka ir īstenot Jēzu Kristu mūsu kungā. Īstais draudzes Un katra kristīga cilvēka uzdevums ir mēģināt ieraudzīt un saprast, kā visas redzamo institūciju un sistēmu iekšējās būtības un kodoli var terties Jēzu Kristu un atgriezties pie sava sākotnējā aicinājuma kalpot cilvēkam nevardarbībā un žēlstībā. Un varbūt šī ir viena no ļoti, ļoti būtiskām baznīcas tādiem aicinājumiem. Šo te evaņģēliju patiesību visām sistēmām un institūcijām, cilvēkiem un visai radībai atgādināt un neklusēt. Tad, kad mēs redzam, ka kāda sistēmas eņģēls sāk kļūt par dēmonu. Un es to ekscelenti sapratu pirmdienas vakarā. Skatoties tādu garāku dokumentālo filmu par Latvijas neatkarības deklarācijas pieņemšanu, un piepeši atvēra, ka tas process, kurā mūsu valsts 90. Un mazliet iepriekš izgāja cauri, kā viņi atgūst savu neatkarību, ka šis process ir spilgts piemērs tam, kā viens dēmons var atgriezties pie sava sākotnējā aicinājuma. Un cik pareizi un arī garīgi gudri bija tā izvēlētā
parlamentārā taktika, proti mainīt Latvijas PSR augstākās padomes iekšējo garu. Nevis doties cīņā ar zobeniem un kaut ko gāst, bet mainīt šīs vienas sistēmas centrālās institūcijas iekšējo garu tā, ka tajā tiek ievēlēti cilvēki, kas nobalso par neatkarību un maina valsts juridisko statusu. Mainīt šo garu, un tas maina sistēmu. Un kamēr šis iekšējais gars nav mainīts, iekams dēmons nav pārtaps eņģelī, kamēr viņš nav evolucionējams par eņģeli, tad visas ārējās revolūcijas un sacelšanās un protesti un dumpi līdzētu daudz, daudz mazāk. Patiesībā visgudrākais, un es teiktu, paši Jēzus ietais nevardarbīgais, un tāpēc vienmēr paliekošais ceļš ir tāds, kurā dēmons evolucionē atpakaļ par eņģeli. Un tad vēl viena lieta. Tad, kad mēs raugāmies uz šīm lielajām sistēmām, un es domāju, ka, piemēram, daudz no mums vēl pazīst padomu sistēmu, ir svarīgi redzēt, ka šīs sistēmas pašas par sevi nav nedz labas, nedz sliktas. Var izsacīt tādus trīs apgalvojumus par šīm sistēmām, ka šīs varas un spēki ir labas, šīs varas un spēki ir kritušas grēkā, un šīm varām un spēkiem ir jātop atpestītiem. Un šīs trīs lietas ir jāskat kopā. Ja mēs sākam pieķerties tikai vienai no viņām, tad mēs nerunājam par to, kas ir paties. Paties ir tikai trīs kopā. Tāpat kā cilvēks, arī šīs sistēmas ir labas, kritušas grēkā, un tām ir jātop pārvērstā. Šīs varas un spēki šīs sistēmas, kā to Pāvils raksta vēstulē Kolosiešiem 1.17, visas varas, visi spēki, visas šīs sistēmas ir iebūvētas lielajā Dieva sistēmā. Tur, kur Pāvils saka, ka viss ir dibināts viņā, tad burtiski tulkojot varētu izsacīt tā, ka visam ir vieta sistēmā. Tiek vietots grieķu vārds sinistēmi, no kā arī vārds sistēma. Visas cilvēku radītas sistēmas pieder pie radības, un kā radība tās ir atbildīgas Dieva priekšā. Visas konfesijas, asociācijas, valdības, varas, ministrijas, padomas, viss. Un katra šī sistēma ir atvērta pārmaiņām, tāpēc, ka tās pieder pie lielās Dieva sistēmas. Un tad, kad mēs sakām, ka šīs sistēmas ir kritušas grēkā, un tajā nozīmē viņas viss ir kritušas grēkā, tas tikai nozīmē to, ka viņu pastāvēšana ir nonākusi pretrunā ar viņu būtību. Viņi ir atkāpušās no Dieva aicinājuma. Tas nav tās, par kādām tām ir jābūt. Un Kristus vēlas šīs sistēmas atgriezt atpakaļ uz sākotnējā ceļa. Un tas savukārt nozīmē, ka mums šīs visas sistēmas, šīs varas sistēmas ir nevis jāienīst, nevis jāiznīcina, nevis jādemonizē, bet jāmīl. Tikai ne akli, bet kritiski. Kritiski mīlēt. Kritiski mīlēt savu valsti, kritiski mīlēt savu baznīcu, savu draudzi, jebkuru citu sistēmu, kuras vidū mēs esam, aicinot vienmēr atgriezties atpakaļ tai pie savas patiesās sākotnējās būtības. Un kritiski mīlēt arī sevi pašu. Tas man šķiet kā tāds atklājums. Tad, kad mēs runājam par to, cik svarīgi ir sevi mīlēt, tad tas vienmēr ir mazliet tā, nu, kā tad es tā sevi mīlēšu milzīgi, kā tur es tagad tā. Bet kritiski mīlēt. Nevis akli, nevis tā, ka es tagad esmu labiņājis un es tagad sevi mīlēšu briesmīgi. Bet, jā, es sevi mīlēšu, bet kritiski mīlēšu. Un
Vēl tāda interesanta doma, ka tas tikai nozīmē, ka pestīšana un zemes seja atjaunošana un patiesībā pasaules pārvēršana vai pārveidošana, tas nav kaut kas individuāls. Pestīšana nevar īstenoties bez tā, ka netiek atpestītas struktūras, sociālās struktūras. Tu var būt ļoti atpestīts, piedošana, indivīds, bet ja tu darbojies vienā neatpestītā struktūrā, tad man ir bail, ka tu nevarēsi pārāk ilgi būt ļoti atpestīts, jo šī sistēma tevi atkal kaut kur aizvilks citur. Tāpēc runa šeit ir par kaut kādu milzīgu pārvērtību, par lielo atpestīšanu, nevis no šīs pasaules, bet par šīs pasaules pārvēršanos. Tas, protams, nav tik vienkārši. Un runa ir par tādu pilnību Kristu, kuru sasniegt patiešām tas pārsniedz kaut kādus mūsu saprašanu vai mūsu spējas un mūsu kaut kādas izpratnes mērogas. Un tas, pie kā mēs tagad mazliet pakavēsimies, ir par to, ka kādā veidā šīs varas sistēmas, cilvēku radītas sistēmas, sākot no mazām, beigās beidzot ar lielām, kādā veidā viņas ir saistītas ar vardarbību. Un te teologs Valters Vinks runā par tādu mūsu, ne tikai mūsu laikmetu, bet patiesībā visas grēkā kritušās pasaules un arī grēkā kritušo sistēmu un struktūru un visu sociālo sabiedrisko sistēmu būtību vai ticību, ka viņš saka, lūk, jebkuras varas sistēmas atpazīšanas zīme, kas vispār kaut ko padara par varas sistēmu, nevis mīlestības sistēmu, piemēram, ir ticība tādēļ lietai, kā es to iztulkoju, glābjošās vardarbības mītam. Tieši šis mīts ir tas, kas dominē jebkurā varas sistēmā, un šo mītu, jeb šo ticību, var izsacīt ļoti vienkārši. Tā ir ticība tam, ka vardarbība glābj, ka tas, kas atnes mieru, ir karš, ka tam, kuram ir vārds, tam ir tiesības. Un tas, protams, tādā šausmīgi patoloģiskā veidā ir ļoti acīm redzams, piemēram, nu pat pirms šī te vakara sākuma mēs bibliotekā paņēm vienu no pēdējiem ir žurnāla numuriem, kur aprakstīts ir brauciens uz kaut kā cilvēku brauciens uz Ziemeļkoreju, kur saka, mēs tur tā piedzīvojam, tā kā George Orwell romānā, tur, ka karš ir miers, piemēram. Nu jā, ja tā mums pasaka, tad mēs to uzreiz kaut kā, mēs sakam, te kaut kas nekvapē. Bet šī te ticība un mīts, ka karš ir tas, kas atnes mieru, un ja mēs gribam mieru, tad mums ir jāsāk karot ar tiem, kas mums nāk virsū, un tad gan jau, ka mēs būsim viņus uzvarējuši, tad arī iestāsies miers. Tas ir viens no tādiem ļoti sediem un vienmēr atkārtotiem modeļiem un mītiem, un es pat teikšu tā, ka Kristus dzīve, ciešanas un nāve ir tā, kas nāk šo mītu un ticību sagraut. Un šī ticība, ka vardarbība glāb, ir ļoti panākumiem bagāta, un es domāju, ka sirds dziļumos arī mēs visi lielāko tiešai ticībai ļoti ejam līdz. Kā saka teologs Valters Vinks, ka pasaules lielākā reliģija ir nevis kristietība vai judaisms vai islams, bet tieši vardarbība. Jo tā ir tā reliģija, kas tiek sludināta visos iespējamos medijos, ka proti vardarbība ir kaut kas dabisks, tas atrodas visās lietās, un vienmēr tā palīdz kā jebkura konflikta pēdējais līdzeklis.
Tā ir ticība, ka ja mēs kā pēdējo pielietosim šo līdzeklu vardarbību, tad noteikti iestāsies miers. Un tā ir kaut kāda tāda reliģija, piedošana, ka es tā saku, bet tā ir tāda reliģija, kuru mēs iesūcam ar mātes pienu. Mēs pavadām pusi savas dzīves šīs reliģijas baznīcās pie televizora ekrāniem. Un tā ir tā ļoti primitīvā, vienkāršotā schēma, ka labais uzvar ļauno. Tas ir kaut kas tik saprotams, ka labais uzvar ļauno. Ka pūķim tiek nocirsts galvas vai milzes kaut kur tiek iegrūst jūrā, bet tā problēma ir šajā ticībā tāda, ka viņas pamatbūtība ir tāda, ka ļaunais bija vispirms. Tad, kad mēs dzirdam šo stāstus multfilmās vai filmās vai grāmatās vai vienalga kur, mēs konstatējam, ka ļaunais ir vispirms. Un tad nāk labais, un šo ļauno var uzvar. Viņš uzvar, bet ar varu. Ļoti vienkārši. Un ļoti populārs ir šis stāsts. Un tā ir ļoti zīmīga lieta, ka, piemēram, atverot Bībeli, mēs sastopam tur vienu citu stāstu, ļoti daudz sarežģītāku. Jo Bībeles radīšanas stāsts par to, kā viss lietas sākās, runā par to, ka sākumā viss bija ļoti labs. Tie ir tie vārdi, kurus mēs lasām, ka Dievs redzēja visu labu esam. Tas ir kaut kas pilnīgi cits. Nekā šis stāsts par to, ka ļaunais bija vispirms, un tad nāca labais, kas viņu uzvarēja. Un ļoti zīmīgi, ka daudz Bībeles pētnieki ir nonākuši pie atziņas, ka šis radīšanas stāsts ir radies laikā, kad ebreji atradās trimdā, Bābeles trimdā, un kur viņi sastapās ar šiem babiloniešu mītiem par pasaules radīšanu, kuri pēc savas būtības attēloja šo te stāstu, ka ļaunums bija vispirms, tad nāca labais, uzvarēja ļauno, un cilvēks tika radīts, kā tur dažs labs šāds mīts stāsta, no šī nogalinātā vai sliktā dieva asinīma. Un kad cilvēka esības sākuma atrodās jau šī vardarbība, šī slepkavība. Un kā reakcija uz šiem te mītiem arī top, šis mums labi pazīstamais radīšanas stāsts, lielais stāsts, kas ir ne tikai pirmās mūsu grāmatas tās, bet kas caurstrāvo visu Bībeli, kas caurstrāvo arī daudz mūsu tādas pieredzes, ka viss esības sākumā ir svētība, ka viss esības sākumā ir labais, mīlestība, un ka mūsu gēnos ir nevis nogalināt, bet mūsu gēnos ir mīlēt savu tuvāko kā sev pašu. Bet jebkuras varas sistēmas pamatā ir ideja, ka cilvēks uz labo nav spējīgs pats par sevi. Tāpēc ir jārada kārtība, tāpēc ir jārada likumi, tāpēc ir jārada zināma sistēma, lai cilvēks būtu paklausīgs sistēmai, lai viņš dzīvotu tādu dzīvi, kas citus neapdraud. Un tāpēc patiesībā šis glābjošās vardarbības mīts ir stāsts par to, ka vardarbība Nu, varbūt nevienmēr tāda ļoti fiziska vardarbība, bet cilvēkam neusticīga, cilvēku ierobežojoša un beigās cilvēka ļaunumu uzvaroša un bieži vien ar cīņu. Šāda metode ir vienīgā, kura var uzvarot haosu un iedināt kārtību. Un tas ir tas, ko mēs redzam visās lielajās šīs varas sistēmās. Tā uzvar haosu, iedibina kārtību, tajā svētums karo ar grēku, dzīve ir nemitīgs karš labajam ar ļauno, pareizajam ar nepareizo, ticīgam ar neticīgu. Un miers ir iegūstams karā, drošība, kad mēs nostājamies stipro pusē, un tas ir ļoti vienkāršots, ļoti nekomplicēts un ērts fundaments. Kur mēs redzam. Nu, piemēram, lai mēs saprastu mazliet tuvāk, par ko es te runāju,
piemēram, šis teologs Walters Vinks min, piemēram, tādu piemēru, un ka, pieņemsim, saskaņā ar šo te valdošo mītu, ka vardarbība glābj, viens no tādiem augstākajiem labumiem, vismaz pēdējos pāris gadsimtus, ir, ka augstākais labums ir nācijas izdzīvošana un labklājība. Dievs mums ir devis iespēju dzīvot noteiktā teritorijā. Valstī ir dot vara upurēt savus pilsoņus savas pastāvēšanas dēļ. Līdz ar to ir kaut kāds augstāks spēks, kas attaisno vardarbību, ar kuru notiek cīņa ar kādiem iekšējiem vai ārējiem ienaidniekiem. Un Dievs ir tas, kurš mūs mīl savu izradzēto nāciju. Un tam visam pamatā ir bieži vien tāda ļoti pats sevi saprotama pie realitāte, ka mēs sakam, ka valsts vai nācija vai ideoloģija ir augstāka prioritāte nekā cilvēki. Un tas ir kaut kas, ko mēs uzreiz mazliet skrienot vietām uz priekšu, ko mēs nevaram īsti redzēt Jēzū. Jo Jēzū, un tagad mēs mazliet nonākam pie evaņģēlija, jo Jēzū mēs un viņa dzīvē, un visā evaņģēlijā, un patiesībā visā Bībelē arī cauri strāvojas, tāda kā milzīga pretinde šim glābjošās vardarbības mītam. Varbūt, pat teiksim tā, mēs varam tā pīstam izprast Jēzus vēsts būtību, ja mēs viņu redzam kā šo te nostāšanos pretī mītam, ka vardarbību glābj. Jo visa viņa dzīve atspoguļo kaut ko pavisam citu. Un varbūt pat var teikt tā, ka šis Jēzus vēsts specifiskais saturs ir ļoti īpašs attiecībā tieši uz varas sistēmām. Jo Jēzus ļoti precīzi izaicina sava laikmeta varas sistēmas un savos vārdos uzrunā arī mūsu laikmeta varas sistēmas un to, ko ar tām iesākt un kā viņām palīdzēt augt. Un izaugt laukā no šī varas sistēmām pretī Dieva valstībai. Un mēs jau redzam Bībelē lielajos stāstos, ka tur vienmēr ir bijuši, tas vienmēr ir vēstījums par iziešanu. Izraels izgaida Ēģiptes verdzības sistēmas, pravieši sludināja visu varas sistēmu norietu, stāstīdam par ideālu pasauli, ka tauta ar tautu vairs nekaros. Un patiesībā Jēzus turpināja un piepildīja šo praviešu vēsti ar savu dzīvi, radot nevardarbīgas dzīves piemēru, ne tikai vārdos, bet arī darbos, ciešanās un nāvē. Un ja mēs varam sacīt, kas bija viņa sludināšanas programma, tā bija nevardarbība. Jo nekādā veidā mēs nekur nevaram redzēt, ka viņš kaitētu kādam cilvēkam, ka viņš nostātos pret ļaunumu, ar ļaunuma pašu līdzekļiem, ka viņš kaut mazākā mērā uzskatītu, ka ir pienācis laiks lietot šo pēdējo līdzeklu vardarbību. Un patiesībā, tad, kad mēs runājam par Dievu valstību, tad tā ir nevardarbībā balstīta sabiedrība, kur miers ir radies nevis par to, ka beidzot visi ienaidnieki ir uzvarēti un izdzīti, bet miers ir radies caur to, ka cilvēki ir izauguši tā Kristus garā, ka viņi spēj viens otram piedot, viens otram izrādīt žēlstību, viens otru mīlēt. Un tā ir viena sabiedrība, kurā nav neviena, kurš tā nedrīkstētu piederēt.
Un tas ir tas, ko mēs redzam patiesībā evaņģēlijā. Evaņģēlijs kā tāds rīks, kas rada mūsos ticību šāda veida pasaules iespējamībai, šāda veida pārmaiņu iespējamībai. Evaņģēlijs kā rīks, kurš pievērš mūsu uzmanību dzīvajam Dievam, neparteiskajam Dievam, tādam Dievam, kurš ir Kristus tēvs, kuram Jēzus kā vienīgajam rezervē vispār šo vārdu tēvs. Un jau no vienas puses, protams, evaņģēlija rodās noteiktā laikā un noteiktā vēsturiskā un sociālajā kontekstā, bet tas, kas, protams, vieno gan to laiku, gan šo laiku, ir tas, ka mēs, tāpat kā viņi toreiz, dzīvo arī savu noteiktu varas sistēmu ietvaros. Kāda bija Jēzus atbilde šīm varas sistēmām? Mēs varam ieskicēt dažas lietas šeit. Piemēram, mēs varam redzēt, ka Jēzus attiecībā uz varu pār citiem vai uzkundzēšanos citiem skaidri to noliedz. Piemēram, Lūkas evaņģēlijā 12 viņš runā par to, ka laimīgi ir tie kalpi, kurus kungs pārnāca atradīs nomodā. Viņš apjozīs priekšautu, nosēdinās tos un apstaigādams viss apkalpos. Tātad kungs apkalpo šos kalpus. Tātad tā uzkundzēšanās un hierarhijas te vairs nav. Jēzus aicina bagātos uz mīlestiem lūk tos, kuriem nav ar ko atmaksāt. Saviem mācekļiem viņš māca, lai viņu starpā nav tā kā pie ķēniņiem, kuri valda pār tautām. Un mēs redzam, ka Jēzus ir tāds pravietis, kurš atsakās no tituliem un to aicina darīt arī saviem sekotājiem. Viņš mazgā saviem mācekļiem kājas, kas tajā laikā bija tipisks verga pienākums. Un viņš izvairās nostiprināt jebkādu veidu šīs cilvēciski, hierarhiski radītās attiecības kā kungs un vergs, kā skolotājs un skolnieks. Viņš runā par cilvēkiem kā par līdzvērtīgiem un iekļauj arī, kas starp citu nav maznozīmīgi tā laika ietvarā. Pie šiem līdzvērtīgiem cilvēkiem viņš pieskaita arī sievietes. Un Jēzus daudz runā par šo līdztiesību. Piemēram, tāds radikāls aicinājums, kā aicinājums nekalpot diviem kungiem, proti no vienas puses piederēt un ticēt evaņģēlijam, un no citas puses profitēt no varas sistēmām. Viņprāt, tas ir nesavienojami. Piemēram, Jēzum un viņa mācekļiem bija kopīga kase. Savus mācekļus viņš sūta bez naudas un apģērba un pārtikas. Un mēs neredzam, ka Jēzus šajā te sabiedrībā bagātajiem vai tiem, kam ir kāda vara, būtu rezervēts kāds īpašs tiesības vai status. Drīzāk mēs sajūtam to vēstu, ka nabagi ir tie, kurus Dievs īpaši izredz un sveitī dzīves satriektie vai nicinātie. Viena tēma, kas skan sauri Jēzus vēstīja par nevardarbību, jo skaidrs, ka tādā sabiedrībā, kurā ir nosvāņošanās un cilvēki pieder pie dažādiem statusiem, kārtām, kur cilvēkiem ir dažāds arī īpašuma apjoms, nevienlīdzīgā sabiedrībā ir nepieciešams zināms vardarbības klātbūtni, jo tikai bieži vien ar varu ir iespējams noturēt tos, kam nekā nav pret tiem, kam ir viss. Un te mēs redzam ļoti skaidri, ka Jēzus noraida vardarbību principā.
Un tad, kad Jēzus mācekļi konsultējās par iespēju nodedzināt ciemu, kurā dzīvoja samarieši, Jēzus to viņiem ļoti strikti aizliedz darīt, atgādinot, kādam garam viņi pieder. Un Pāvils pavisam burtiski agrīnājā baznīcā apliecina, ka mūsu cīņas ieroči nav miesiski, bet Dieva doti. Vareni, kas spēj sagraut cietokšņus. Piemēram, dodoties misijas ceļojumos, mācekļiem tiek aizliegts ņemt līdzi nūju aizsardzībai, un ja viņus atraidīs, tad viņiem ir jāsvētī, ja viņus svajās, tad viņiem ir jālūdz par saviem vajātājiem. Un mēs skaidri redzam, kas varbūt arī ir tas tā otra medaļas puša šī vakara stāstam, kas ir jau, mēs vēl tā nemaz netiekam, ka Jēzus ceļš ir stāties pretī ļaunumam nevardarbīgā veidā. Neizmantojot vardarbīgus ļaunumu vairojošus līdzekļus. Un tikai ieskicējuši, ka tur, kur kauns prediķī Jēzus runā, ka jums nebūs stāties pretī ļaunumam, šī stāšanās pretī ļaunumam ir patiešām nevis bēgšana no ļaunuma vai ļaunuma kaut kāda, teiksim, padošanās vai viss notiek, kā notiek, bet gan šis vārds, kas tiek vietots grieķu tekstā, antistēnai, ir vārds, kurš nozīmē, kad divi karapulki ir sastājušies viens otram pretī, un tu līd sāksies cīņa. Un kad Jēzus saka, jums nebūs stāties pretī ļaunumam, tad ar to viņš domā, lūk, jums nebūs stāties pretī ļaunumam, tā kā karapulks stājās viens otram pretī, proti viņi stājās viens otram pretī vardarbīgiem līdzekļiem. Tas nozīmē, ka Jēzus vēsts nav par to, ka mēs vienkārši ļaunumu pieciešam un mēs sakam, nu tad vai tur notiek, mēs tur palsīsim kādu garīgu grāmatu, kamēr te kaut kādas lietas notiek apkārt, bet ir runa par stāšanos pretī ļaunumam, taču nevardarbīgā veidā. Un tas ir pavisam kaut kas cits nekā vienkārši padošanās ļaunumam vai samierināšanās ar ļaunumu vai ļaunumu pieciešanu. Un tāpēc tā ir tāda lielā tēma, kas patiesībā iet cauri visam evaņģēlijam, ir par to, kādas ir šīs te veidi, kā mēs varam nevardarbīgi stāties pretī ļaunumam. Un atkal atgriežoties pie manas jau minētā piemēra, manuprāt, tie veidi nav tālu jāmeklē, mēs paskatāmies paši savā vēsturē, 25 gadus vecā, un mēs varam tur ieraudzīt daudzus ļoti aktuālus veidus, kā patiešām ir iespējams uzvarēt demonisku sistēmu, ļaunuma, caustrāvotu sistēmu nevardarbīgā veidā. Protams, vēl var pieminēt, pieņemsim, šo te Jēzus atbildu varas sistēmām caur viņa attiecībām un attieksmi pret sievietēm, jo viena no Jēzus laikmeta un ne tikai Jēzus laikmeta, protams, šo varas sistēmu iezīmēm ir tāda, ka viens no tādiem redzamākajiem cilvēku apspiešanas vai sadalīšanas vai nosvāņošanas piemēriem ir attieksmi pret sievieti. Un kā mēs zinām, tad vai arī visa sabiedrība tiek sadalīta kaut kādās kārtās, tur ir, piemēram, aristokrāti, tur ir kaut kādi, nezinu, tur kaut kādi pierēģini, tur ir kaut kādi zemnieki, tad zīmīgi ir tas, ka katrā kārtā, vai kas tu būtu, bet ja tu esi vīrietis, tad tev ir tiesība redzēt sievieti kā zemāk. Un var pat sacīt tā, ka ja virs tevis ir kaut kādi kungi vai nekas tev atņem tiesības un varu, tad tomēr tev ir tādas mazas tiesībiņas un vara tur atkal paspiest vai ne to pretējā dzimuma cilvēka, kas tev ir pie rokas. Un patiesībā šī te attieksme pret bērniem un attieksme pret trūkuma cietējiem un svimniekiem ir varbūt tās radikālākās izmaiņas Jēzus sludinātajā un darba dzīvē, kuras mēs redzam kā atšķirīgas no tā laika pašsaprotamām lietām. Un protams, ka tiksim, tādā sabiedrībā, kur sievietēm aizliegts uzrunāt vīriešus, vai sievietes nedrīkst pieskarties vīrietim, izņemot savu vīru, Jēzus, kurš ļāva sievietēm sev pieskarties un ļāva
sevi uzrunāt un tapt uzrunātam, kuram nebija nekas pret, ka kāda sieviete nāca un svacīja viņa kājas ar eļļu un žāvēja ar saviem matiem. Mēs, un tādā sabiedrībā, kur sievietes nevar būt par māceklēm un skolniecēm, tad Marija, kas sēdēja pie Jēzus kājām kā viņa mācekla un skolniece, mēs redzam, ka tas ir kaut kas pilnīgi kontroversāls tai pašsaprotamajai domāšanai un sistēmai, kuru mēs redzam arī ebreju sabiedrībā. Piemēram, arī kaut vai Jēzus attieksme pret teiksim, šķīstību un svētumu. Mēs zinām, ka ebreju valodā vārds svēts ir saistīts ar vārdu nošķirts, nost. Un jāatzīst, ka Jēzus ļoti iebilda pret šo konceptu, ka sasniegt svētumu var caur nošķiršanu. Taisn otrādi, viņš pārkāpa visas cilvēku un nospraustās robežas, pieskārās spitālīgajiem, nebaidījās kļūt nešķīsts, kontaktējoties ar cilvēkiem, kurus citi bija atstūmuši no sevis un nebija tāds ārsts, kurš ārstēja slimību, nevis nošķirās no slimniekiem. Ne? Nu, varētu arī būt tāds ārsts, kurš saka, nu es tur kaut kā mazliet jau pārstējuši, bet nu principā, vai es ne pats nesaslimties, tad nošķiršos no viņiem un sēdēšais kaut kādu mūru. Jēzus katrā ziņā nebija tāds ārsts. Un mēs drīzāk redzam viņa dzīvē to konceptu, ka svētums rodās no kopā būšanas, no sadraudzības. Šķīsties sēž kopā ar nešķīstajiem, neviens neskatās uz otru no augšu. Svētums rodās svētā vakarēdienu kopībā, kur teiksim, visi ir vienlīdz svēti vai visi ir vienlīdz grēcinieki. Un tas ir kaut kas, kas svētumu rada nevis nošķiršanās no citiem, bet apvienošanās ar citiem, vienotība ar citiem. Viena tēma, kuru tikai garām ejot es varu pieminēt, ir, protams, šī kontroversālā lieta, ko mēs redzam evaņģēlijos, Jēzus ļoti asā kritika pret ģimeni. Un ģimenes institūcija bija šo te visu varu sistēmu mazais fundamentiņš. Tāpēc, ka ebreju sabiedrībā ģimene bija galvenā cilvēka aprūpes vai sociālās kontrols vai socializācijas instants. Un mums jāatzīst, ka Jēzus ļoti maz kaut ko var pateikt labu par ģimeni savos evaņģēlijā izlasāmajos vārdos. Sākot ar to, ka kas tev un māte vairāk mīl nekā man nav man cienīgs un tamlīdzīgi. Taču šis viņa ekstrēmisms, ja tā var sacīt izteikumos par ģimeni, balstījās tajā, ka viņa laika ģimene kā ģimenes sistēma bija ļoti dziļi iesakņota šajā patriarkālajā domāšanā, šajā varas sistēmas pašā idejā, un ka patiesībā bieži vien tieši ģimene bija galvenais traucēklis cilvēku iekšējām pārmaiņām, kā mēs to redzam pie arī, diemžēl, pie paša Jēzus ģimenes, kur viņa māte kādā brīdī mēģina kopā vēl ar kādiem ģimenes locekļiem viņu atturēt no tā, ko viņš dara. Es domāju, ka mēs varētu tā laikmet ģimenes sistēmās atrast ļoti daudz ko tādu, kas mums šķistu nepieņēmami un kas mums neliktos Jēzus gara, kopīgs ar Jēzus garu. Varētu sacīt, ka lūk šī te Jēzus laika ģimenes sistēma bija tas fundaments, uz kura uzbūvējās visas pārējās varas sistēmas un kundzības modeļi. Un tāpēc Jēzus, viņš labprātāk distancējās no, vai viņš neuzskatīja kā prioritāti ģimeni, kura veidojusies radniecīgu saišu rezultātā, bet tā vietā piedāvā jaunu alternatīvu, tādu kopienu, kuru veido solidaritāte Dieva darbā, solidaritāte ticībā, un tieši tāpēc mēs arī lietojam šos te salīdzinājumus baznīcas kā ģimeni vai draudz kā ģimeni.
ģimene pat par sevi nav nec laba, nec slikta. Tāpat kā visām sistēmām, tā nes sevī šo dievišķo aicinājumu, bet arī ir kritus grēkā un novērsusies, un tāpēc viņai jāto pārvērstai. Un tāpēc Jēzus mērķis nebūtu nav kaut ko ģimenē sliktu izdarīt, bet viņu pārvērst kopībā, kas ir balstīta uz savstarpēju mīlestību, nevis uz kaut kādām hierarhiskām attiecībām, uz varu vai kādām tiesībām. Un tas ir tas, ko mēs šajā te Jēzus ģimenes kritikā varam ieraudzīt. Un pašā noslēgumā vēlreiz vienkārši pieliekot punktu, es gribētu sacīt, ka Jēzus dzīves un Jēzus vēstījuma mērķis bija cīņa pret pastāvošajiem ieskatiem un apspiešanas struktūrām pret varas sistēmu kā tādu. Tā bija cīņa par šo sistēmu pārveidošanu. Tā bija cīņa par to, vai šīs sistēmas to patpestītas. Un Jēzus paša dzīve, viņa nāve pie krusta, patiešām atmaskoja šīs varas un spēkus. Un ar krustu sākās tas process, vai sākās tā virzība, kas nebūtu ne mirka nav apstājusies un kas joprojām notiek, jo Jēzus vīzija bija pārveidot pasauli, kurā cilvēki, kurā varas un spēki un sistēmas un institūcijas atrodas Kristus gara veidotā saskaņā un vienotībā un kalpo kopējam labumam, kalpo cilvēkam. Un tā, manuprāt, ir arī tā vēsts par Dievu valstību, par pasauli, kāda tā varētu būt. Tik daudz. Paldies par jūsu uzmanību. Esmu norunājis pēc 1 stundu piedošanu par tik garu stāstu. Bet nu vēl mums ir kaut kādi vaiciņš, ja kādi jautājumi jums būtu vai kaut kādas iebildes vai jā, lūdzu. Es nedomāju, ka Dievs ir mainījis savu domāšanu, jo par to liecina kaut vai pašas pirmās Bībeles lapus, pasaules radīšanas stāsts. Šie pirmie lielie stāsti mēs sastopam, mēs patiesībā aiz tā stāsta mēs sajūtam, ka tur ir viens dzīvību dodošs, viens nevardarbīgs Dievs. Pats radīšanas stāsts jau mums uzreiz atklāja šo būtību. Bet to, kāpēc, protams, mēs Bībeles tekstos sastopam ļoti dažādus un atšķirīgus, arī no, teiksim, evaņģēlijā, vai no Jēzus priekšstata par Dievu. Tas, kāpēc mēs Bībelē sastopam šādas daudzas un dažādas stāsts, ir tāpēc, ka Bībele ir tāda biblioteka, kurā mēs sastopam drīzāk nevis to, kā Dievs ir mainījies, bet kā mēs to redzam to, kā Dievs ir mainījis cilvēku. Un mēs sastopamies ar dažādiem priekšatiem par Dievu, un mēs varam pamanīt šajos cilvēku pieredzēs par Dievu zinām dinamiku un zinām attīstību. Mēs varam pamanīt, ka, piemēram, nepārtraukti iepratī, piemēram,
priekšstatam, ka Dievs no mums prasa upurus. Tur uzstājās kādi pravieši, kas saka, nē, Dievam tie upuri iebi. Iepretī priekšstatam, kas atspoguļo varbūt to, ka Dievs prasa tev nogalināt 400 bālu praviešus, ir kaut kāda piepeša iekšējā jēlijam izjūta, ka nu nē, nu Dievs tā kā kaut ko citu varbūt no manas prasa. Es gribu sacīt to, ka Bībele nav kaut kāds viens monolīts nepretrunīgu izteikumu par Dievu koncepts, bet mēs tur saredzam zināmu cilvēka, to varētu saprotams par kaut kādu garīgu attīstību, bet es drīzāk sacītu tā, ka Bībele ir tā kā tāds izrakums, kur mēs jau no paša sākuma saprotam, kas ir tas kodols, kas ir tas centrs, kas ir tas radītājs un tas dzīvības devējs. Un tad mēs varam izsakot līdz, kā visu laiku šis avots, šis mīlošais Dievs visdažādākajos veidos par sevi atgādina, neskatoties uz to, kā cilvēki interpretē bieži vien viņa darbību, vai kāds, ko cilvēki viņam pierakst, vai kā cilvēki bieži vien ieprojicē savu vardarbību un savu naidu, un bieži vien uztver Dievu kā tādu cilts Dievu, kurš, piemēram, ir ar mums kopā un karu ar mums kopā, un viņš ir pret mūsu ienaidniekiem. Bet tas viss ir tajā ziņā, tas vienkārši atspūguļo zināmu cilvēku un visu šo viņu radīto sistēmu atgriešanos pie Kristus, atgriešanos no šiem grēkiem. Un es vairāk te saredzētu, teiksim, to mūsu uzdevumu nevis mēģināt kaut kādas pretrunas izkaust un vai viņas pretnostatīt, bet kaut kādā veidā redzēt arī, ka vienā brīdī varbūt tu vari arī nonākt pie tā, ka jebkāda veida notikumi, ko cilvēki pieredz savā dzīvē, arī, piemēram, ļauni notikumi, arī kaut kādi vardarbīgi notikumi, ka šie notikumi nespēja apsvāpēt vai iznīcināt to fundamentu, kas ir tas Dievs, ko mēs atklājam Jēzū, kā šajā te, nu, cilvēkā, kur atklājās visa Dieva pilnība. Un tāpēc patiesībā tur, kur mēs sastopamies ar šādiem dažādiem priekšstatiem par Dievu, mums neviens nevar cits palīdzēt viņos norentēties kā tikai Kristus. Jo viņš ir tā mērauku, viņš ir tas kritērijs, viņš ir tas nevis kaut kāds mūsu paša kā cits, mūsu kāds labāks priekšstats, mēs teiksim, nu, tagad mēs liksim viņu virsū, bet Kristus ir tā mērauku visiem rakstiem. Un tajā ziņā viņš palīdz mums orientēties un saprast, kā tad īsti ir tā, vai piemēram, viņš spēj saprast, kas ir tas, kur mēs varam Dieva garu nepārtraukti cauri Bībelē samanīt, un tajā nozīmē es teiktu tā, ka kad ir arī ļoti veselīgi un ļoti labas tās pieredzes, kur mēs sastopamies ar kaut kādiem tādiem priekšstatiem, no kuriem mēs esam jau izauguši. Un var sacīt tā, ka Bībele atspoguļo cilvēku šo te garīgu atgriešanos ceļu pie Kristus, arī katru mūsu kaut kādā nozīmē tādu garīgās izaugsmas ceļu. Un tieši tas, ka mēs Bībelē sastopam ļoti dažādus cilvēku ticības modeļus un priekšstatus par Dievu,
Mēs pirmkārt varam mazliet jautāt sev, kuri no šiem priekšstatiem ir saistīti ar kalpošanu elkiem un kuri ar kalpošanu patiesajam Dievam. Un tajā pat laikā mēs arī varam kļūt daudz iecietīgāki pret teiksim, kaut kādām izpausmēm un tāpat kā arī šis teologs Valters Vings teica. Viņš saka, nav jau tā, ka mums tagad būtu jāmetās nenormāli kritizēt un tiesāt visus cilvēkus vai visus, teiksim, parādības, kur cilvēki cīnās pret ļaunumu ar ļaunumu līdzekļiem. Jums viņa doma bija tāda, nu, ja ir pastāv, ja mēs nemākam, ja mēs nezinām, kā nevardarbīgi cīnīties, tad viņš saka, labāk ir ar ļaunumu cīnīties, nevis no ļaunuma bēgt. Tad labāk ir drosmīgi cīnīties ar to zobenu, nekā bļēvumā bēgt, vai ne? Bet tas, ko viņš saka, jā, bet tas Jēzus piedāvā vien trešo ceļu. Un es domāju, ka lūk šis ceļš, neskatoties uz to, kad, jā, es domāju, ka daudziem cilvēkiem rada grūtības dažādas epizodes Bībelē, kur mēs sastopamies ar šādiem te emocionālu dievu, ar agresīvu kādām izpausmēm, tu nevar neredzēt, ka tas cauri ejošais fundaments ir Kristus tēvs arī vecajā derībā. Viņš nekur nepazūd, viņš nekur nevienu brīdi neaiziet tik dziļi pagrīdē, ka mēs viņš atkal un atkal viņš uzspēlē, atkal un atkal viņš parādās. Un vienā brīdī priesteri ir tie, kas apliecina, un vienā brīdī tie ir pravieši. Un tas ir tāds, jā, tas ir kaut kāds tāds patiesībā, tā ir tā dzīva pieredzes vēsturu, kur tu vari tā kā šajos te tekstos samanīt. Un kā es saku, man liekas, ka viņi uzrāda vienu dinamiku, un tikai ticība, ka Kristus ceļš ir tas, jā, radītāja ceļš. Tikai šī ticība var tev palīdzēt, teiksim, cienīt un vērtēt arī visu tās cilvēku pieredzi. Piemēram, tu vari cienīt Jēkabu, kaut arī viņš bija blēdis un krāpnieks, vai ne? Paiks blēdis un krāpnieks, ko tik viņš nesablēdīja savā dzīvē. Bet tu paskaties uz viņa dzīvi un tu saproti, ka viņa dzīve atspoguļo kaut kā zinām attīstību iekšēji. Un beigās tas viss finalizējās kaut kādā milzīgā draudzībā un vienotībā ar savu brāli viņa dzīves jau otrajā pusē. Un tu saproti, ka viņš nekad nevarētu nonākt pie šīs vienotības, neizējot cauri arī visiem šiem saviem dzīves un baisajiem kritumiem un tur beigšanai prom. Un tas, jā, tas ir tāds, teiksim, kas man tas iemīļotais teikt, Ko es vienmēr esmu teicis, ka Bībele nav konstitūcija, Bībele biblioteka. Un konstitūcija mēs varam konstatēt, ka viens paragrāfs neatbilst otram, un tāpēc tad vai nu visi metam ārā, vai tad mainam kā paragrāfu. Es sakam, ka tur sliktie cilvēki atnākuši ierakstījuši. Bet biblioteka, tur ir viss, tur ir tā pieredze, un tu saproti, ka tur ir kaut kāds stāsts, kas nav vienkāršs, nav komplicēts, nav melnbalts. Bet cauri visai šai bibliotekai, ko mācījos svētdienas skolā, ka Bībele tā ir, tur caurstrābo šis Kristus gars. Un tas ir tas, kas mani ļoti pārliecina šajos Bībeles tekstos, un es varu tad nepaklupt un nu kā, neaizķerties arī aiz tādiem tekstiem, kas pa kuriem es varu teikt, jā, šādam dievam, kas tur liek 400 priesteris bālu nogalināt, es arī tā īsti nevar iet līdz. Diez vai es varētu kaut kā tā to ņemt pa pilnu, un tajā ziņā tu redzi, ka Elijs arī nonāk, ka viņš to ir izdarījis, viņš piedzīvo, ka Dievs nav zemestrīcē, Dievs nav vētrā, Dievs ir arī aiz tās rāmās balss, vai ne? Viņš vispār nav ietverams ne kaut kādā mūsu attēlojumā, ne kaut kādā mūsu vārdos izsakāmos formulējumos. Bet tik un tā mēs par viņu runājam, tāpēc, ka Kristus dzīve mums to atklāja. Vai ne? Tad beigās
arī būsu pašu dzīve. Nevis vārdi ir tas, kas tad var atklāt to, vai mēs paši esam tam aicinājumam pievērsušies, vai arī nē. Kaut kā tā. Droši. Zēstu dienas vakarā Jēzus apsolīja mācītiem sūtīt aizstāvi, kā mēs saprotam svēto gadu. Jā. Tāpēc pārliecināt pasauli, lai varētu taisnību tiesu. Es nesaprotu šodien, teiksim, ņemot vērā arī šo, kā mēs varam izvairīties no tomēr vardarbības fiziskas vardarbības attiecībā uz ļaunu. Nu, kaut vai, ko viņi dara kaimiņšais citu savu sievu. Jā, absolūti skaidrs. Un man nav nekādas dižās atbildes uz to. Kā tikai es varu saprast un aptvert to, ka kad ir šis aicinājums nedarīt ļaunu ar ļaunu. Man nav ne mazākās nojautas, kā tas varētu īstenoties praktiski. Kaut kādā ļoti konkrētā dzīves situācijā, bet manuprāt, ka viss šīs dzīves situācijas, tikmēr, kamēr mēs viņus aprakstam teorētiski, ir viena lieta. Kā būtu, ja tas tā notiktu? Bet es teiktu tā, ka tie nevardarbīgie risinājumi ir daudz radošāk nekā vardarbīgie. Tas vardarbīgais risinājums ir automātisks. Tas ir skaidrs. Es domāju, ka ļoti pareizi jūs sakat, ka mēs nemaz, tā īsti nemaz nevaram izvairīties, tāpēc ka mēs esam, tas ir tas mūsu grēcīgums, ka mēs esam piesūkušies ar šo te pārliecību, ka mums nemaz nav nekādu citu risinājumu. Un, nu, par piemēru, es saku, tie nevardarbīgie risinājumi patiesībā ir tā, ka tie vardarbīgie ir automātiski. Mums nav īpaši jāmācās, lai gāstu pretī kādam, kas mums sit, vai ne? Katrs mēs esam to iemācījušies agrā bērnībā, mēs to zinām. Un ir kaut kas, tas drīzāk es teiktu tā, ka tie nevardarbīgie risinājumi prasa treniņu, tie prasa ticību, tie prasa pūves. Tie prasa mācīšanos, un mēs esam ļoti tālu no tā, ka šie nevardarbīgie risinājumi mums būtu ļoti skaidri, un varbūt tieši tas, ka mums viņi nav skaidri, un tas, ka mēs nevaram uzreiz izvilkt receptu un teikt, ja kaimiņš sit savu sievu, tad mums ir jādara tā, un ka tas būtu visiem pilnīgi skaidrs, un mēs to darītu pilnīgi automātiski. Tas, ka tas tā ir, patiesībā liecina par to, cik vēl tāls mums ir ceļš ejams, ka mēs varbūt esam pašā šī ceļa sākumā. Mēs vispār tikai esam tagad gatavi un spējīgi vispār šo ceļu kaut kā apzināties. Un tāpēc ir tas stāsts, ka mums, protams, jābūt ļoti iecietīgiem un saprotošiem, ka tas nav kaut kas automātisks un ar iecietīgiem pašiem pret sevi. Un teiksim, mēs varam tikai nožēlot vai teiksim, cerēt, ka mūsu katra dzīvē pielietotie vardarbīgie risinājumi nav atstājuši pārāk postošu seks citiem cilvēkiem. Bet tas nekādā veidā nenoliedz to, ka mums ir jāmācās un jādomā, kā ļoti radoši pieiet dažādām situācijām, kur mēs varam izmantot šos nevardarbīgos risinājumus. Jēzus šeit arī nedod tādas ļoti skaidras vadlīnijas, jo es domāju, ka tas katra situācija ir ļoti atšķirīga un tur ir savs konteksts, bet es domāju, ka Kalns prediķī šie viņa vismaz trīs tie, kā vai pasaka, tās lielās metaforas par vaiga pagriešanu, par otras jūdas iešanu un par šī te mēteļa došanu.
tās ir kaut tie, tie dod mums kaut kādas vadvainīs, vai ne? Kā mēs to varbūt jau esam, vai jūs esat kādā citā kontekstā par to runājuši, ka, ka teiksim, tajā brīdī, kad tev sit ar labo roku pa vienu vaigu, tad pagriezt otru vaigu nozīmē nevis sacīt, nu, tagad vēl sit man vēlreiz, un es pazemīgi tam visam piekritīšu, bet tas pirmais sitiens ir, ir, ir pazemojošs sitiens, viņš ir, viņš ir, viņš ir sitiens ar, ar, ar teiksim, šo te plaukstu virspus. Tas ir tā, kā viens kungs iesit savam kalpam, un tas sitiens jau vien nozīmē, ka tu nekas tur neesi. Bet pagriezt otru vaigu nozīmē, ka tagad tam sitējam ir jāsit pa īstam. Un tas nozīmē, ka mēs nostājamies jau viens pret otru uz vienlīdzīgiem pamatiem. Nu tad tu man tur pazemoji. Nē, nu kvēl, nu tad kausamies pa īstam. Tad nu es esmu tā, viens pret vienu, vai ne? Un tas ir tas, kas piepieš, ko varbūt šis viens, šis kungs negrib. Jo viņam tas ir ļoti neizdevīgi, ka piepieš šis cilvēks, kam tu varēji vienkārši tā tur, ka tu nekas neesi. Vai kā, piemēram, tā jūdas iešana, kur tas stāsts ir par to, ka tas bija pienākums Romas impērijas karavīriem, nes savu visu to armijas to bagāžu sev, kas bija ļoti smagi un pilstoņu pienākums bija, ja tev viens Romas karavīrs prasa, tad vienu jūdzi tev bija jānes tā viņu visu tā bagāžu. Un tas bija tas, kas bija jādara. Un to cilvēki parasti darīja sakostiem zobiem, un jau aprātāk vēlējās varbūt šo karavīru tur kaut ko ar viņus izdarīt sliktu. Un Jēzus aicinājums ir parādi šīs visas lietas absurdumu. Saki, es vēl vienu jūdzi panesīšu to tavu bagāžu, vai ne? Un tā ir kaut kāda radoša pieeja tajā konkrētajā situācijā. Nākamajā brīdī Romas impērija var pieņemt lēmumu, ka tiem, kas nes otro jūdzi, ir, nezinu, jāmaksā 1000 denāriju sots, vai ne? Tas vairs nederēs. Tā metoda vairs nederēs. Tad būs jādomā cita metoda. Vai arī tas pa to mēteļa atņemšana tiesā, kur vienkārši tur, piemēram, nezinu, viens kristietis, otra kristieti kaut ko viņam grib attiesāt tiesā un atņem viņam visu to, ko viņš tur ieķīvājas bankā vai kā, un tad tu tiesā vienkārši novēlt savu krekviņu un saka, nu kvau, nu tad ņem arī to, nu man nekā vairāk nav. Un tad piepaču saproti, cik tas ir absurdi, ka tu nu neviens, tiksim, kaivums ebreju sabiedrībā totāls tabū, vai ne, kur tas tu piepaču redz to absurdumu, kas, protams, darbojās tajā brīdī. Nākamajā brīdī tiesa var novēmt, ka tam, kas izģērbās kails, tu nezini, tur 1000 denāriju sots. Tad tas vairs nedarbojās. Tad tev jādomā ir jauns risinājums. Un tajā nozīmē, nu jā, es sacītu, ka šie nevardarbīgie risinājumi, un atkal vismaz priekš manas tautas vēsture pēdējo 25 gadu notikumu ir zināms pierādījums tam, ka tieši šī nevardarbīgā metode, viņa darbojās izcilāk nekā jebkura vardarbīga metode, ko es varētu iedomāties. Un tas dod man šo pārliecību, ka ja vien man tāda iespēja pastāvētu un tiktu dota, es noteikti mēģinātu meklēt kaut kādu nevardarbīgu risinājumu, bet es neko nezinu. Es esmu pats tajā ļoti vājš un neprasmīgs un tajā ziņā vēl totāls māceklis, kā mēs visi. Bet manuprāt, ticība Jēzum saistās ar ticību šai nevardarbīgai ļaunuma uzvarēšanai, jo krusts ir tieši tas veids, ka viņš nevis cīnās ar tiem, kas ar viņu sit krustā, kas dara grēku un netaisnību, vai ne? Nevis viņš bēg no krusta, bet viņš paliek un kaut kādā neticamā veidā krusts kļūst par to ļaunuma transformācijas avotu. Un tas man liek domāt, kad patiešām tad, kad mēs ar visu sirdi kaut kā ejam šajā nevardarbības ceļā,
nu jā, tad atverās kaut kāda avota, kas sāk darboties jau aiz mūsu kaut kādas gribēšanas un spējām. Ne? Tad, kad tas zobens ir mūsu rokā, tad tikai mēs esam tie. Tad mēs, kam mēs sitam, tam mēs sitam. Bet tad, kad to zobenu mēs izlaižam, tad, nu jā, tad tur ir kaut kāda cita vara un cits spēks, kas sāk darboties caur mums. Un tas varbūt, es domāju, ir šis, te, ko jūs pieminējāt, tas svētā gara spēks. Tas aizstāvs pret to, ka mēs krītam šajā vardarbības un atriebības grēkā. Tik daudz. Labi, draugi, laiks jau ir iet uz dusu, tāpēc mēs noslēgsim ar lūkšanu. Debes Tēvs, mēs Tev pateicamies par šo dzīvi, kas mums ir Tevis dot. Mēs Tev pateicamies par to mīlestību, ar kuru Tu mūs esi veidojis un no saviem dziļumiem šajā pasaulē laidis. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par Tavu svētību, kas mums katram ir vienmēr līdzi nākusi. Kas vienmēr ir palikusi, vai cik dziļi mēs, kur krītam. Mēs Tev pateicamies, Kungs, par Tavu klātbūtni un žēlstību. Un mēs Tev lūdzam, vai Tava dzīvība un Tava radīšana un Tava cerība un mīlestība vienmēr ir tās, kas mūsos ir vairāk. Ka tās patiešām var uzvarēt grēku un tums mūsos un ap mums. Un ka mēs, neskatoties uz visām grūtībām un šķēršļiem, mēs vienmēr cenšamies, cik nu to spējam, cik spēdam par to gādāt, ka mēs turamies Tavā ceļā. Un piedod, Kungs, visus tos brīžus, kad mēs nomaldamies un atkāpjamies un atkrītam. Bet Tu, Kungs, arvien mūs aicini raudzīties Tevī un Tevī saredzēt atkal to aicinājumu, kādēļ mēs esam, to Tavu lielo darbu, kurā savu roku esam aicināti pielikt arī mēs. Mēs Tev lūdzam, Kungs, par šo dienu, piedod mūsu vainas un grēkus un vadi mūs pretī, jaunai dienai cauri nakts tumsai, ar vienu apzinoties, ka mēs esam Tavās rokās, ka Tu nešo pasauli un mūs visus pretī Tavai valstībai. Tu lūdzam caur Tavu dēlu, Jēzu Kristu mūsu kungu. Amen, mūsu kungu. Amen, mūsu kungu. Amen, mūsu kungu.